Konkrētās mācības Latvijā notiks trešo reizi. Eksperimenta mērķis būs pārbaudīt sadarbību starp visdažādākajām militārajām un nemilitārajām struktūrvienībām. Šis eksperiments ir tas, kas ļaus, skatoties tieši balstoties uz 5G tehnoloģijām, tos visus integrēt kopīgā bildē, gan vadības elementus, gan dažādus sensorus un apmainīties, lai nu kur kādas spēku vienības to izmantot. Tad būtībā daudzdomēnu funkcija tās ir visas dažādās telpas, klasiskās telpas, gaisa, sauzem, jūra, bet iekļauj arī kibertelpu un kosmosa telpu kā jaunākās operacionālās vides, kurās mēs arvien vairāk izplešamies. Citās NATO dalību valstīs tiek veikti līdzīgi eksperimenti, taču tie ir tikai nacionāla līmeņa. Latvijā tiks iesaistītas dažādas valstis, ko ļauj īstenot šeit izveidotā paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa, norāda projekta vadītājs. Šis ir unikāli, jo mums Latvijā ir ļauts piedalīties kā trešajai pusei un atvest dažādas artefaktus no dažādām valstīm, lai noskaidrot, kā tie darbojas kopā. Tas ir izmēģinājums spēks, kas var mums palīdzēt būt efektīviem jau no pirmās dienas, jebkādā situācijā. Bez valstu karaspēkiem un nemilitārajām daļām, piemēram, ātrās palīdzības un citiem dienestiem, mācībās tiek iesaistīti arī dažādi Latvijas un citu valstu uzņēmumi, tai skaitā Latvijas mobilais telefons. LMT galvenā funkcija ir izveidot atbilstošo radiosakaru vidi, kurā ir, pēc tam šī vidi ir visdažādākajos frekvenču diapazonos ar dažādām tehnoloģijām, un mūsu uzdevums ir integrēt dažādas pakalpojumus, ko varētu saukt par pakalpojumiem, un dažādas aktivitātes, kas balstās uz šīs vidas izmantošanu. Mācības notiks oktobra beigās 5G testa vidē militārajā bāzē Ādaži. Krišs Kairs, Ivo Džepickis, Latvijas televīzija.